lūkšanai ir rezultāts, jā, bet pati lūkšana, tas ir kā process. Jā. Mm. Un mēs esam cilvēki šinī gadsimtā, šajā gadā un šajos gados, mēs esam tendēti uz ātru rezultātu. Jā. Un mūsos tas ir tā kultivēts caur dažādiem rīkiem, jā, visur. Ātri tur dabūt naudu, ātri aprecēties, ātri tur kļūt veiksmīgam, ātri tas, ātri tur karjera, ātri tas, ātri tas. Un bieži vien tas lūkšana ir tas process, jā. Tas ir tas gāra darbības process tavā sirdī, kurš tevi pārveidoja. Tieši tā. Un tāpēc mēs nevaram gaidīt, jā. Diemžēl mūsu paudze, mūsu cilvēki mūsdienās, viņi nemā gaidīt. Mēs visu gribam ātri, jā. Jau vakar vajadzēja, jau vakar vajadzēja. Un tā ir viena no problēmām, kas ir ne tikai kristiešos, tas ir vispār pasaulē, tā ir tā tendence. Un mēs kā kristieši, mēs, protams, dzīvojot pasaulē, mēs pārņemam. To pārņemam savā dzīvē, jā.